Latvijas spēks ir inovācijās un eksportā. Mūsu uzņēmēji ir apliecinājuši spēju gūt panākumus pasaulē. Jau 19. reizi apstiprināsim to ar jauniem spilgtiem piemēriem, pasniedzot eksporta un inovācijas balvu. Lai veicinātu izcilāko uzņēmumu atpazīstamību un viņu piemēri iedvesmotu citus uzņēmējus un ikvienu no mums, izstāstīsim visu konkursa nominātu veiksmes stāstus raidījumā Latvijas uzņēmējs – no idejas līdz panākumiem pasaulē. Šajā raidījumā stāstīsim par uzņēmumiem, kas pretendē uz balvu kategorijā Inovācijas čempions. Inovāciju izstrāde un ieviešana šobrīd ir viens no galvenajiem LMT biznesa virzieniem. Šī gada pirmajos 6 mēnešos LMT lielu uzmanību un investīcijas veltīs viedo risinājumu izstrādei un eksportam, kas ir uzņēmuma šī gada stratēģiskā prioritāte. LMT jūras 5G savienojamības risinājums Seamless 5G Connectivity in the Baltic Sea, kas sadarbībā ar Rīgas brīvostas pārvaldes kapitāla sabiedrību ostu tehnisko pakalpojumu sniedzēju SIA LVR flote šovasar izmēģināts Rīgas ostas ūdeņos, nominēts prestižajai Starptautiskās ostu asociācijas ilgtspējas balvai. Tas iekļuvis finālā līdz ar Monreālas un Abu Dabi ostu projektiem, apliecinot Latvijas starptautisko konkurentspēju tehnoloģiju inovāciju jomā. Tāpat LMT jau vairākus gadus īsteno dažādus ar aizsardzības tehnoloģiju inovācijām saistītus projektus. 2020. gadā sadarbībā ar NBS ādažu bāzē izveidota 5G testa vide dažādu sensoru, aizsardzības sistēmu un bezpilota risinājumu izmēģināšanai un attīstībai. LMT, kā pirmie Baltijas valstīs, ir piedāvājuši jaunās paaudzes lietu interneta tīklus NB, IoT un LTE-M, kurus dēvē par zemes jaudas plaša apvidus tīkliem. Kādas ir LMT inovācijas? Jā, pēdējos gados mēs esam ļoti nopietni pievērsušies šim jautājumam, investējuši daudzus miljonus dažādos virzienos, un mūsu redzamākās investīcijas ir transporta monitoringa platforma, ko mēs nodrošinām ne tikai Latvijas klientiem, kā piemēram Liepājā, Jūrmalā tam līdzīgi, bet arī skatāmies uz eksportu. Mūsu risinājums pašlaik ir pieejams gan Austrijā, gan Lietuvā, un kā arī skatāmies uz citiem tirgiem. Tas ir viens virziens. Viens cits virziens ir sensoru bizness, kur mēs sadarbībā ar Mikrotek esam izstrādājuši risinājumu, dūmu un gaisa kvalitātes sensoru, kas darbojas mobilajā tīklā un cilvēkam nosūta mobilo telefonu informāciju par gan gaisa kvalitāti, gan arī, kā sakās, kādiem īpašiem brīdinājumiem. Telefonā var redzēt, kurš sensors ir nostrādājis, kurš ne? Jā, tur redzi gan gaisa kvalitāti, gan arī dūmu detekcijas trauksmi, ja nu gadījumā kaut kas tāds notiek. Bet bez šiem gatavajiem produktiem mēs arī ļoti daudz laika un enerģijas veltam dažādu nākotnes projektu attīstībai, kā piemēram viena no mūsu ambīcijām ir digitalizēt jūrniecības nozari kā tādu, un mēs testējam, kā 5G tehnoloģija būtu pielietojama šajā jomā. Piemēram, šajā vasarā mēs uzstādījām tādu saudabīgu rekordu. 53 km attālumā 5G signāls no viena kuģa līdz otram nostrādā un bija sasniedzams. Tas paver jaunas iespējas, jaunas pielietojumus, kā kuģi savā starpā var sazināties, kā var digitalizēt dažādas jomas un tam līdzīgi. Viens cits virziens, piemēram, mums ir ļoti cieši saistīts ar droniem, un mēs būvējam dronu koridorus, kur droni varēs pastāvīgi veikt lidojumus pa noteiktu maršrutu, atgriezties savās bāzes stacijās, un dati reālajā laikā būs pieejami uzreiz, tiem klientiem, kuriem tas ir nepieciešams. Nākamajā gadā ir paredzēts, ka pielietojot šo dronu koridoru tehnoloģiju, vairākās pludmalēs mēs uzsāksim novērošanas un glābšanas operācijas. Precīzāk nevis mēs, bet Rīgas pašvaldības policija to darīs. Vēl viena joma, kur mēs ļoti strauji attīstamies, veidojam inovācijas, ir komunālo saimniecību digitalizācija. Pašlaik mēs fokusējamies uz Latvijas tirgu, esam uzsākuši sadarbību ar vairākām pašvaldībām, pašvaldību uzņēmumiem, kur mēs viņiem piedāvājam jaunākās paaudzes ūdens skaitītājus, kas arī sadarbojas uzreiz ar platformu, visus datus nosūta uz vienu platformu, un attiecīgi klientiem ir redzams gan ūdens patēriņš, gan kaut kādas izmaiņas, tendences un tam līdzīgi. Viņiem ir pieejami dati, uz kuriem attiecīgi var veidot kādu analītiku, prognozes un tā tālāk. Ja izklausās pēc nākotnes tehnoloģijām diezgan spēcīgi, cik kopumā jums ir šādi virzieni? Kopumā mums ir 5 biznesa virzieni, kas attīsta savus produktus gan Latvijas tirgum, gan eksportam, un mēs ļoti attīstam arī
savu dalību dažādos Eiropas projektos, jo caur tiem mēs finansējam mūsu cilvēku gan izglītošanos, gan zināšanu apmaiņu, ieguvi, uz kuras jau tālāk attiecīgi mēs būvējam jaunus produktus un jaunus virzienus. Ja par tirgiem, tad kā procentuāli aptuveni sanāk? Cik ir Latvijas tirgus un cik ir ārzemju tirgus, ja Eiropas, es nezinu, varbūt arī visas pasaules, tur Amerikas vai Austrālijas? Jā, tas atkarīgs no produkta, bet uz Latvijas tirgu mēs primāri skatāmies kā tādu kolosālu sminušu kasti, jo Latvijas priekšrocība ir tā, ka šī ekosistēma visai ļoti tuvu. Mums ir ļoti tuvu akadēmiskais sektors, dažādi sadarbības partneri, ar kuriem mēs varam viegli sazvanīties, apmainīties ar idejām, procesu tam līdzīgi un izmēģināt šos pielietojumus dažādos uzņēmumos, testa vidēs tam līdzīgi. Un tad jau tālāk mēs skatāmies, kā šo risinājumu attīstīt kādiem eksporta tirgiem. Mūsu tālākais eksporta partneris ir Dienvidāfrikas Republika, uz kuru mēs attiecīgi pakojam un sūtam mūsu sensoru risinājumu. Priekšstatu par LMT darbību esam guvuši. Tagad turpināsim sarunu inovāciju jomā, kā arī aprunāsimies par cilvēku resursiem. Par to, kā top inovācijas. Kāda ir jūsu recepte? Kā jūs dabūjat šos izgudrotājus, cilvēku resursu? Vai ir kāds universitātes, ar ko jūs sadarbojaties? Kā tas notiek? Šis ir diezgan plašs jautājums, jo nav tādas vienas melnās kastes, kur tu ieej iekšā un izēj ar inovāciju. Tas ir pastāvīgs un nepagurstošs process, kurā tu darbojies, kaut ko liec klāt, vienu lietu, otru, trešo, un tad rezultātā notiek šī maģija. Te, protams, ir vairākas būtiskas sastāvdaļas, kā piemēram cilvēki un viņu kompetences. Mēs šim jautājumam pievēršam jo īpašu uzmanību, un mēs ļaujam mūsu cilvēkiem attīstīties. Mēs piedalāmies dažādos projektos, finansējam faktiski caur to zināšanu pārnesi, ka mūsu cilvēki paliek gudrāki, iemācās kaut ko vairāk, ko pēc tam var transformēt produktos, ar kuriem mēs savukārt jau skatāmies uz eksporta tirgiem. Jā, bet kur jūs tos pašus cilvēkus, kur jūs viņus dabūjat, kā jūs viņus piesaistāt? Tie lielākoties ir Latvijas cilvēki. Mēs cieši sadarbojamies ar akadēmisko sektoru, stāstam, kāda veida speciālisti mums ir nepieciešami, un tad viņi tiek attiecīgi sagatavoti, un tad mēs ņemam viņus pie sevis un strādājam ar viņiem tālāk. Mēs ļoti cieši dažādos projektos strādājam ar akadēmisko sektoru no citām valstīm. Mēs gan viņus tiešā veidā neņemam pie sevis, teiksim, darbā, bet mēs pārņemam viņu zināšanas, iestrādes un teiksim, labo praksi un pieredzi. Varbūt ir kādas atsevišķas universitātes, ar kuriem jūs sadarbojaties, vairāk vai mazāk? Latvijā mums ir cieša sadarbība ar Rīgas Tehnisko universitāti, arī ar citām lielajām universitātēm, kā Latvijas universitāte un Rīgas Stradiņu universitāte. Mums arī ir vairāki kopīgi projekti un iestrādes, arī plānojam nākotnes projektus kopā. Tad mums ir vairāki izpētes centri ārzemēs, kā piemēram Bauhofers vai TNO. Viens ir Vācijas, otrs Nīderlandes, un mēs ļoti cieši tad strādājam kopā ar viņiem. Es dzirdēju, ka jūs testējat arī kuģus, tieši datu pārraides starp kuģiem. Jā. Kur jūs vispirms to testējat? Kur tas notiek? Jā, jūrniecības digitalizācija ir viens no mūsu fokusiem, kur mēs skatāmies un pētam padziļinātāk. Mūsu ambīcija ir Baltijas jūru padarīt par pirmo 5G jūru pasaulē, kas nozīmē, ka Baltijas jūrā starp kuģiem būs pieejami 5G sakari, kas iespējos dažādus lietojumus, ko varēs darīt uz šiem kuģiem. Tad vairāk analītikas, datu pārraides un tam līdzīgi. Mēs to darām, izmantojot testa vides. Mēs sākam lielākoties tepat mājās, kā šajā gadījumā jūrniecības digitalizācijā mēs sadarbojamies ar LVR floti. Mēs esam vienu no viņu kuģiem aprīkojuši un faktiski padarījuši par 5G bāzes staciju kustībā. Ja? Tad, iebraucot jūrā, šis kuģis ņem signālu no krasta, izmanto pie sevis, un tā doma tāda, ka no viena kuģa uz otru kuģi šo signālu arī varēs nodot. Tad esam sākuši sadarbībā ar LVR floti, bet pašlaik mums ir iestrādes Hamburgas un Lībekas ostās, kuriem mūsu izstrādātie risinājumi vai idejas liekas ļoti interesanti. Pie tam viņi arī ir notestēti konkrētajā lokācijā, šajā gadījumā Rīgā, un viņi jau zina, ka tie risinājumi un iestrādes ir izmantojami arī pie viņiem. Viens ir šīs inovācijas radīt, otrs ir novest tās līdz galam un arī kādam pārdot. Kā jūs ar šo nodarbojaties?
Jā, inovāciju mērogošana un komercializēšana ir liels izaicinājums, vai teiksim, lielākais nezināmais tajā visā, jo viens ir uztaisīt spīdīgu mantiņu, kas daudziem patīk, bet kam tad viņu īsti vajag. Šeit savukārt mēs ļoti cieši strādājam ar tirgus izpētēm, analītikas datiem un tam līdzīgi, kā konkrētu, teiksim, tehnoloģiju vai pielietojumu, kā viņu attiecināt uz kādu nozari, kādas problēmas risinās, kāpēc tā ir vajadzīga, cilvēki par to būtu gatavi maksāt un kāpēc tā padarītu pasauli labāku. Tā kā izpētot šos datus, mēs iegūstam informāciju, teiksim, par primārajiem, sekundārajiem tirgiem, kur jāiet vispirms, kur, teiksim, var pagaidīt vai vēlāk mūs gaidīs atklātām rokām. Un tādā veidā mēs arī darbojamies. Un tagad kopā ar LMT pārstāvi centīsimies noskaidrot recepti veiksmīgai inovāciju izveidei. Vai LMT ir kāda recepte, kā top inovācijas? Tādas vienas universālas vai unikālas receptes, es teiktu, ka nav. Inovācijas nav kaut kas skaists un spīdīgs. Varbūt tas ir kaut kādā noslēguma posmā, kad tu izej ārā un parādi, kas tev ir sanācis. Bet kopumā tas ir ilgstošs, neatlaidīgs darbs, pietiekoši smags, nogurdinošs, kad kolēģi nāk, mēģina savieno vadiņus vienā citā, tam līdzīga veidā, tas vairāk metaforisks izteikums, bet tomēr. Un tad kaut kas sanāk. Tajā procesā arī daudz kas nesanāk, vai ne? Bet mēs mācamies, paņemam no tā labāko un ejam uz priekšu. Izmantojot iespēju, gribu pateikt paldies tiem daudziem desmitiem kolēģu, kas ir iesaistīti šajā inovāciju radīšanas procesā. Jo bez mūsu cilvēkiem, bez kolēģiem, kuri ir ļoti aizrautīgi, kuri ļoti deg par to savu ideju, mēs nevarētu virzīties uz priekšu inovācijās. Tomēr kaut kādas metodas gan jau jums ir. Kaut kāda metodoloģija vai veidi, kā jūs to visu saliekat kopā, Jā. Kaut kāda jūsu maģiskā kombinācija. Ja mēs runājam par to maģisko kombināciju, viņa ir garlaicīga kā pasaule, tādā ziņā, ka ir process. Process vienmēr sākas ar kādu ideju vai iniciatīvu, ko mēs izpētam padziļinātāk. Ejam uz priekšu, taisam tā sauktos proof of concept vai šīs tehnoloģijas, šīs idejas dzīvotspēju pārbaudam. Tad mēs no šī posma virzamies uz nākamo, kur uztaisam jau īstu produktu, mēs viņu piedāvājam testēt klientiem, iegūstam atsauksmes, nemitīgi uzlabojam to produktu, līdz viņš ir gatavs tirgumu. Vietējiem vai eksportā tā jau ir detaļa. Vēl viena lieta, ko mēs LMT piekopjam, mēs nemēģinam uzturēt vienu tā saukto rozā departamentu, kur visi spožākie prāti, izcilākie inovatori sanāk vienkopus un tad kaut ko dara. Mums šie cilvēki, kuri strādā pie inovācijām, atrodas dažādos departamentos, struktūra vienībās tam līdzīgi, bet viņi katrs zina to savu lomu un prot pielikt darbu, lai tas lielais produkts, lielais process uz priekšu tiek. Kas būtu tie posmi, pie kuriem mēs pieķeramies, bez kuriem nebūtu iespējams inovācijas? Lai cik tas nebūtu triviāli, tā ir ideja. Jo, ja tev nav idejas, ja tu nespēji savienot kaut kādus punktus, kas līdz tam iespējams šķita nesavienojami, tad nebūs tā pirmā grūdiena vai mēģinājuma kaut ko izdarīt. Tas ir manā skatījumā pats tāds neatņemamākais vai pirmais posms. Un pēc tam visgrūtākais posms, ko mēs arī redzam, esam izbaudījuši, ir šis komercializēšanas un mērogošanas posms. Jā, jo viens ir ideja, tieši tā. Es domāju, jā, šādi varētu būt, un otrs ir pārdot to. Jā, uztaisīt mantiņu, kaut ko spīdīgu, aizraujošu, tas ir viegli, interesanti, bet ko ar to darīt pēcāk, ko ar to darīt pēc tam tālāk, tas savukārt ir izaicinoši. Jā. Kā jūs pārbaudat šīs idejas, vai šī ideja ir dzīvotspējīga vai nē, varbūt tā ir jāatmet vienkārši un teiksim, par kaut ko ļoti neiespējamu ir jāaizmirst. Maksimāli ātri mēs idejas un uzbūvētos prototipus mēģinām nest ārā, dodam klientiem. Rādam klientiem, lūdzam tos salauzt, komentēt, pielietot viņu ikdienā, vai tas atrisina kādas viņu problēmas, vajadzības vai neatrisina. Ja neatrisina, tad no tās idejas ir maza pievienotā vērtība. Mēs kā telko operators, mēs pirms pāris gadiem pieņemam ļoti apzinātu lēmumu, ka mēs nesēdēsim savā stikla pilī un nemēģināsim pārvaldīt pasauli no visaugstākajiem stāviem.
ka mēs ejam ārā, tiekamies ar dažādām nozarēm, ar cilvēkiem, runājamies, klausamies ļoti aktīvi, ko viņi mums pasaka. Jo praktiski visas šīs inovācijas, kas mums ir, viņas ir piedzimušas no sarunām, no ekosistēmas sarunām, iesaistoties gan privātajam, gan publiskajam, akadēmiskajam sektoram, kad tu saproti, kā uz tāfeles, kā uz kartes tu tos punktiņus vari savienot. Protams, tur jābūt atvērtam, fleksiblam, teiksim tā, prātam. Ja tev kāds saka, nevaru, tad nevis tajā brīdī nolaist rokas, bet to uztvērt kā izaicinājumu. Tātad te ir iespēja kaut ko jaunu izdarīt un izveidot tā, kā līdz šim nav bijis. Konkursa eksporta un inovācijas balva. Kategorijā eksportspējīgākais jaunais turisma produkts meklējam tos, kuri spējuši izveidot produktus un pakalpojumus, kas piesaista neraugoties uz attālumu un robežām. Tie ir inovatīvi produkti ar augstu pievienoto vērtību, kas veidoti saglabājot vietējos resursus un tiek attīstīti ņemot vērā vietējos kultūras, dabas, sociālos, ekonomiskos un citus aspektus. Produktus vērtējam divās grupās – komersantu veidotie turisma produkti un biedrību, nodibinājumu, plānošanas reģionu vai pašvaldības iestāžu veidotie turisma produkti. Salaspilī atrodas Latvijas Nacionālais botāniskais dārzs. Lielākā augu kolekcija Baltijā. Tas slavens ar krāšņumu augu un dendroloģiskajām kolekcijām. Ar oranžēriju, kurā augi zaļo visu gadu. Šogad šajā dārzā durvis vērusi vēl viena ēka – Vides izglītības centrs Botānija. Vides izglītības centrs tapis ar Kohēzijas fonda līdzfinansētā vides monitoringa, kontroles un izglītības projekta atbalstu. Centra projektēšanu, būvniecību un ekspozīcijas izveidi īstenoja Latvijas uzņēmēji. Darbs prasīja vairākus gadus. Tā rezultātā ir tapis lielākais vides izglītības centrs Baltijā, kas veltīts tieši augiem. Kā radās ideja visam šim projektam? Vides izglītība kā funkcija botāniskajam dārzam ir bijusi visu laiku līdzās. Bet tāda ļoti konkrēta doma par vides izglītības centru meklējams ap 2015. gadu, kad kolēģi sapulcējās, radās šī pamata ideja, ka jā, mums ir vajadzīgs šeit vides izglītības centrs, un tad šīs idejas sāka apaugt. Skeletiņš tika uzbūvēts un sāka skeletiņām likt klāt miesu, tā teikt. Radās šie stāstu sērijas, pamata koncepts, un tad jau arī sāka tapt gan skices ekspozīcijai, gan interjers ekspozīcijai, gan arī sākās jau projekta darbi no 18. gada jau sākās projektēšana, interjeru dizainēšana, satura padziļināta izstrāde, un līdz ko ēka bija uzbūvēta, tā arī ķērās klāt pie fiziskās ekspozīcijas izveides, un pagājušajā gadā visus spēkus sadavām digitālā satura veidošanai. Jums ir ļoti tāds daudzfunkcionāls šis objekts, nevar redzēt, pat sauost. Pagaršot vienīgi laikam vēl nevar, bet tā citādi var dzirdēt un sajust pat vēju, var sajust. Kā tas viss salikās kopā, no kurienes jūs ņēmāt iedvesmu, lai būtu tik dažādas sajūtas apvienotas vienā ēkā? Te ir jāuzsver atkal mūsu darbinieki, jo katrs darbinieks iedeva to savu redzējumu, bet viens bija kopīgā stīga bija visiem skaidra, ka par augiem mums ir jāstāsta caur sajūtām. Un tādos tik dažādos paņēmienos, lai būtu gan interesanti profesionālim, gan arī tādam apmeklētājam, kurš ir jāieinteresē par augiem. Un caur šīm sajūtām mēs varam tikai dot šo interesi, modināt interesi par augiem, kas nevienmēr ir vienkārši. Un ienākot pirmajām grupām, šeit pirmajām ģimenēm, 1. februārī šī gada, ļoti interesanti bija vērot apmeklētājus, jo apmeklētāji tādi piesardzīgi. Vai mēs šeit drīkstam kaut ko aiztikt? Mūsu atbildēja, jā, noteikti, obligāti, aiztiekam, pētam, jo caur šo izpēti mēs iepazīstam augu valstību. Būtu jāsaka, ka šis viennozīmīgi nav muzejs. Viennozīmīgi nav muzejs. Pats svarīgākais, manuprāt, ko saprast, ka te var visu aiztikt, jā?
šis ir vides izglītības centrs un unikāls ar to, ka šeit ir 100 stāsti par augiem. Tātad izglītības centrs par augu valstību. Nekur Latvijā neesmu redzējis, vai ir kaut kur Baltijā kaut kas līdzīgs vispār? Es uzdrošinos teikt, ka šis ir lielākais unikāls un lielākais vides izglītības centrs Baltijā tieši par augu pasauli. Tādu nav. Mēs esam vismaz kaut kur izrāvienā, vismaz mēs stāstam par augiem, varam no saknēm līdz pat sēklām izstāstīt. Jā, un es domāju, ka ļoti būtiski ir šādam vides izglītības centram Latvijā, jo caur šo augu pasauli mēs varam pieskarties visām gan augu tēmām, tādā plašākā nozīmē, gan lokālā, gan globālā bioloģiskās daudzveidības aizsardzības niansēs. Tā kā mums ir ļoti labs produkts. Botānijā ir inovatīva un vidē draudzīga būve. 2 ekspozīcijas stāvos apmeklētājus sagaida vairāk nekā 100 stāsti par augiem. Par cilvēkiem, kas iesaistīti šajā projektā, noteikti, ka viens cilvēks šo nespētu izdarīt. Šādu komandu savākt arī varētu būt samērā īpatnējs darbs. Kā jums ar šo ir izdevies? Jā, cilvēki ir vērtība, pilnīgi noteikti. Un vēl par vērtībām runājot, mēs esam izvirzījuši savu virsvērtību, un tā ir labestība. Labestība pret kolēģiem, labestība pret sadarbības partneriem, labestība pret mūsu apmeklētājiem, dažādu vecumu apmeklētājiem. Un tieši šī virsvērtība ir ļoti daudz ko devusi. Un mums ir palaimējies gan ar mūsu darbiniekiem, zinošiem, aizrautīgiem, pilnu ar entuziasmu, tādi, kuri neskaita darba sekundes un minūtes un gatavi savas idejas vārdā veltīt liekas darba stundas. Mums ir palaimējies ar sadarbības partneriem, kuri ir sapratuši, kuri ir uztvēruši darbinieku vēstījumu, kā mēs vēlamies šo ekspozīciju redzēt, ko mēs vēlamies šeit ielikt. Sadarbības partneri, mēs atļautos teikt, tie ir vairāk nekā 100. Dažādi cilvēki no dažādām iestādēm palīdzējuši šim centram tapt. Un ļoti atsaucīgi iedziļinoties tajā mūsu vēlmē, tāpēc rezultāts, es domāju, ir ļoti labs. Kur jūs makšķerējat tos savus darbiniekus? Kur jūs dabonat šos darbiniekus, kas ir spējīgi to visu darīt un kas grib to darīt un kuriem acīs ir dzirkstelis, domājot par to, kāda ekspozīcija izskatīsies? Kur meklējam darbiniekus? Darbinieki ir uzaug. Es teiktu tā, darbinieki uzaug šajā iestādē. Gribētos pieminēt ilggadējus darbiniekus, kuriem uzkrājās datu bāze savā datorā, savā galvā uzkrājās, kuriem idejas rodās kā zirneklīšu tīmeklis. Un pateicoties šim entuziasmam un aizrautībai, es domāju, ka šie darbinieki ir nenovērtējami. Un nāk klāt jaunā paudze, kas ir tikpat nenovērtējama un sadarbībā jaunai paaudzei ar vecāku gada gājumu darbiniekiem rodās ļoti labas idejas, jo mums jau ir jāatbilst dažādām mērķa auditorijām. Gan bērniem, kuriem patīk digitālie ekrāni, skārienjūtīgie, gan vecākas paaudzes apmeklētājiem, kuri grib palasīt kaut ko vairāk un nāk ārā ar izbrīnu pilnām acīm. Mēs taču nezinājām, ka bambus nav koks. Tādu stāstu mums ir daudz šobrīd jau sakrājies. Par šīm atklāsmēm un sadarbībām, kādi ir tie akadēmiskie varbūt pamati, ar ko jūs sadarbojaties? Vai, ja tāda ir, un droši vien, ka tāda ir? Jā, vienu piemēru mēs ļoti gribētu pieminēt, tās ir stends Saknes krāso, kur bija lieliska sadarbība Latvijas Universitāte, Latvijas vēstures institūta pētniece Aneta Karlsone, kuras vadībā un uzraudzībā tapa Saknes krāso stends ir tapis gada garumā. No sakņu izrakšanas, žāvēšanas, sagatavošana krāsošanai. Nākamajā etapā ir veidoti audumi un
tad ir sākusies svarīgākā daļa – krāsošana. Un krāsās ir parādās šī sakņu burvība, ko gan mums nevar, kādus toņus mēs gan nevaram iegūt no augiem. Šis stends ļoti patīk apmeklētājiem. Sadarbības ir veidojušās arī ar Latvijas Universitātes botānisko dārzu, arī ar Jaunzēdabiņu muzeju, kur ir brīnišķīgas vācelītes no priežu saknītēm sapītas. Sadarbības partneru varētu skaitīt un skaitīt. Tā ir viena no lielākajām vērtībām šajā. Uz ko jūs gājāt tādā ziņā, kas ir jūs tā virscerība, ko apmeklētājs ienākot muzejā, bet šajā izstāžu zālē vai interaktīvajā, es pat nezinu, mācību centrā, ko tas apmeklētājs pēc tam iegūs? Šī ir ekspozīcija 2 stāvos. Te ir vairāk kā 100 stāstu. Un ienākot un izejot apmēram 2 stundas šeit uzturoties, informācija ir ļoti, ļoti bagātīga. Cilvēks ne visu atcerēsies. Bet, ja apmeklētājs iznāks ārā un būs par vienu lietu pārsteigts un uzzinājis, un viņam radīsies vēlme mājās paguglēt un pameklēt vēl informāciju, mēs savu uzdevumu būsim veikuši. Mēs būsim modinājuši interesi par augu pasauli. Botānija ļauj pieredzēt augu stāstus ar visām maņām. Apmeklētāji var līdzdarboties, piedzīvot emocijas, gūt jaunu pieredzi, izmantojot digitālās spēles, virtuālās un paplašinātās realitātes pieredzes. Tā visa galvenais mērķis ir modināt bērnos zinātkāri un interesi par augiem, dabas vērtībām un to saglabāšanu. Veiksmes formula, tas ir tāds varan plašs jautājums. Zini, man gribētos teikt, ka mūsu veiksmes formula varētu būt mīlestība pret cilvēkiem. Mēs mīlam cilvēkus, mēs mīlam mūsu apmeklētājus, mēs cienam viņu vajadzības, un mēs gribam, lai viņiem ir forši. Lai ir forši tiešām ikvienam, kas te atnāk. Kāpēc gan nē? Šeit var darboties. Mums ir svarīgi, ka šis nekad netaps par muzeju, kur sēž dusmīgi tantīti, tāda zeķi un saka, šito tu neaiztiec un šito tu neaiztiec. O, nē! Mēs gribam, lai visi šeit var darboties. Lai šeit var klausīties pasakas, lai šeit var skatīties bildes, lai šeit var aiztikt, taustīt, ostīt, kas ir diezgan svarīgi. Šeit ir arī smaržas. Jā, tas ir diezgan izaicinoši mums, jo mazās rociņas māk ielīst tur, kur mēs pat varbūt nebūtu iedomājušies, ka viņas ielīdīs. Un jā, daudz kas tiek sabojāts, bet nekad tāpēc mēs neaizliksim darīt. Jo šeit ir jādara. Mēs labosim, mēs taisīsim no jauna, bet šeit vienmēr varēs darīt un darboties. Jā, šī cilvēka iesaistīšana, man liekas, tas ir vienkārši fantastiski. Tu ienāc iekšā un tu vari atrast sev pilnīgi noteikti kādu stendu, pie ko pavadīt ilgāku laiku nekā vispārējie. Bet par šī visa tapšanu. Nevar būt tā, ka šis viss vienkārši top vienā dienā, to jau mēs sapratām, 15 gadi aptuveni idejai. Bet kā to visu dabūt gatavu? Protams, sadarbojoties. Sadarbība ir tas, ko mums pašiem nācās mācīties un apgūt, un kas, man liekas, mums ir ļoti labi izdevies. Jo ļoti daudz cilvēku šeit ir bijuši iesaistīti, un lieliski cilvēki. Jāsaka, mums šajā darba procesā ir radušās daudzas draudzības un daudzas izcilas sadarbības, kas ir šo visu radījis. Turklāt mēs ļoti vēlamies, lai cilvēki ar to, ko viņi ierauga šeit, viņi nepaliek tikai šeit. Mēs aicinām to, par ko šeit ir stāsti, tālāk skatīties ārā dārzā, tālāk meklēt ārā oranžērijā un ne tikai mūsu botāniskā dārza teritorijā, bet doties arī uz citām vietām Latvijā, kas stāsta par šo pašu tēmu, par augiem un arī ne tikai par augiem. Piemēram, mēs aicinām doties tālāk uz Jaunzēdabiņu muzeju un skatīties tīnes no priežu saknītēm, par kurām šeit ir stāsts. Mēs aicinām doties uz Čiekuru kaltēm un pētīt šīs lietas. Kā jau mēs teicām, tas mūsu uzdevums ir modināt interesi, modināt meklētāju, modināt pētnieku katrā mazajā cilvēkā, kas šeit ir atnācis. Jā. Vai jums ir arī kāda aplikācija, kurā var līdzi tam sekot? Jā, mums ir jāsako līdzi, protams, arī mūsdienu jauniešiem, kuriem ir nepieciešams, kuri dzīvo savās digitālajās tehnoloģijās, tā tas ir. Mēs aicinām iet dārzā, ne tikai pastaigā, bet pastaigā kopā ar savu labāko draugu telefonu.
lejuplādēt aplikāciju, kuru var pēc tam izmantot pastaigā, lai izzinātu kaut ko vairāk. Aplikācija Botānija iet dārzā, aicina pastaigāties kopā ar savu telefonu. Tātad katrs var ielādēt jau pirms ierašanās Botānijā, var ielādēt Botānijā aplikāciju un jau saprast, kas šeit notiks. Laipni aicināts ielādēt Botānijas aplikāciju un staigāt ne tikai pa ekspozīciju, bet arī pa dārzu un iegūt jaunas zināšanas.